Esiet sveicināti floorbola līdzjutēji. 6. oktobris 2024. Gads atrodamies Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc nepilnām minūtēm sāksies LV floorbola līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies floorbola klubs Kurši un Cēsu Lekrings. Lekrings 5 aizvadītas spēles, savukārt Kuršiem 4 mači, Kurši vismazāk LV floorbola līgā nospēlē. Šeit kļūda un iesaistās cīņā jau diezgan nopietni Oskars Venskus. Oskars Venskus vairākuma brigāda laukumā. Faktiski pirmais piecinieks arī ir tā vairākuma brigāda. Un pirmais vārtu gūms spēles 6. Minūtē. Ātri izspēlē šo vienu spēlētāju handikapu un rezultāts šīs dienas mačā ir atklāts. Kapitulē Markus Kludums. Saspēlējis savā laukuma pusē. Tālu tādu caurrubjošu piespēlu un eleganta kombinācija. Eleganta izspēle, bet vēl nebija gribēja teikt, pasmelties ir. Un arī nākotnē būs tur pasmelties. Bet ir jāpaug, tā teikt, ar gaļu, ar miesu. Atkal tāds kārtīgs vilns. Tā, ko rāda tiesneši? Tiesneši rāda, ka ir vārdu gums. Tur jau centās Venskus izvilkt bumbiņu jau, kas bija šķērsojis galu līniju. Nav mums, tā teikt, opcijas redzēt. Nav mums vēl kamera vārtos, varbūt kādreiz spotcentrāts. Ieskats nedaudz pirmajā periodā. Pastāmies, kā pretuzbrukums noorganizēsies Kuršiem un diezgan sekmīgi. Tas noorganizējas ar 2 minūšu sodu. Sots, Lēvalds, komandas kapteins. Nerealizē. Floorbola augstāko soda mēru. Daļēja maiņa. Un šeit vārtu guvums. Tāds negaidīts, varbūt pat, kā mēdz teikt, nenokā izveidojās. Un rezultāts mainās pirmo reizi vadībā. Cēs Lekrings. Jā, krietni aktīvāk spēlē otrajā periodā. Kurši. Vairāk tendē, tā teikt, uz uzbrukumu. Vēlreiz Bušs. Tālu piespēle. Atrad partneri. Neaizsniedzās līdz galam. Neaizsniedzās, bet interesanta sadarbība. Tur Ričards Čudnovs aizskrēja. Kaut kādu līdzīgu kombināciju mēs saskatījām. Vairākumu izspēlē tā kā. Un šeit gan. Realizēts skaitliskais vairākums. Un rezultāts kļūst 3-1. Emils Šumans, vārta autors. Šo sezonu pagaidām nežēlo savus sāncenšus. Un ir gatavi jau 6. uzvarai. Bet tagad izgājiens. Izjūt talsu smago roku uz saviem pleciem. Un šeit, kas mums te tik augstu salaust nojas. Nē, es redzēju, uzlidojam. Bet ar to viss ir... Ar to viss nebeidz, jo Lekrings realizē savu iespēju un trešās trešdaļas sākumā panāk. Kas zin, varbūt jau daļēji tad. Tagad iespēja. Nē, arī šāda iespēja netiek izmantot. Viņi tik lido stipri pāri vārtiem. Un šeit noķer uz pretuzbrukumu, nevis uz pretuzbrukumu, bet uz nomai. Varētu teikt arī uz pretuzbrukumu. Vairāk jau precīzāk būtu teikt uz spēlētāju nomaiņu. Pusminūtes pārtraukuma piepras. Varbūt sezonā nereiz vien nāksies šādu formātu izmantot. Kāpēc nepatrenēt tieši šādā situācijā, kad... Jā, lūk, tie gūti vārti.
2-5 Mihails Kostusevs. Samazina rezultātu starpību. Vai tas dos impulsu? Redzēsim. Lekrings rokās atgriezies arī Vācsargs ierindā. Uzreiz presings, metiens un vēl vieni gūti vārti. 3-5. 3-5, nu, ko mums apsveic Richard Čudnovu. Nu, šeit vai tik nebūs, un tā arī ir sesties gūtais gols Lekringam, tā kā veiksmes stāsts piebremzējās no Liepājnieku puses, un Bumiņi jau lidoja vēl kaut ko ar partneriem saorganizēt pēdējās sekundēs. Lūst metiens Peniķim, tur Grots dežūrē vārtu priekšā, īstiņam neizdevās pielabot šo metienu, lūk arī atkārtojumā. Atgriež Švārtos Venskus, bet nav viņš glābējis šajā epizodē. Nu, tagad gan. Šoreiz atļaušos apsveikt Cēs Lekrings ar uzvaru. Precīzs metiens devītniekā. Viesosies pie talsiem, pie bargajiem varenajiem šīs sezonas talsiem. Bet nākamā mājas spēle, kuršiem būs 25. oktobrī, kad Liepājā viesosies Ķekavas vienība. Nu tā, šī spēle ir noslēgusies. Apsveicam Cēs Lekrings ar uzvaru.